Re, viss ēters ir te! Kuldīgas novada Kabiles pagasta vēsturē nozīmīgu lapas pusi ierakstījis ugunsdzēsības sports. Vairākas reizes Kabiles komanda mājās atgriezās ar Latvijas čempionu titulu. Un lai popularizētu pagasta vēsturi un atjaunot tradīcijas, Kabilē aizvadīt īpaši svētki un vairāk par tiem stāstus Skrundas televīzijā. 1965. Gadā izveidotā fotoalbumā sākusi krāties Kabiles ugunsdzēsības sporta vēsture. Te ir gan sportistu fotogrāfijas, gan apraksti, kas liecina, ka kabilnieki bijuši neatlaidīgi, kad vienā gadā piedzīvots zaudējums, nākamajā kļūdas izvērtētas, palielināts treniņu skaits, kārtīgi sagatavota tehnika un tad jau uzvara bijusi rokās. Vairākas reizes kabilnieki bijuši arī Latvijas čempioni, lai pārbaudītu savas prasmes rīkot pat pažarnīgu dienu. Tomēr ar laiku šīs tradīcijas izsīkušas. Lai tās atjaunotu, jau pērn Kabilē sarīkot pažarnieku svētki, kuros piedalījās arī tie, kas savulaik Kabiles vārdus podrinājuši Latvijas mērogā. Tas ir vajadzīgs tomēr, jo mūsējie jaunieši jau nezina, kas ir bijis, ja, un tā kā līdz ar to ar vien skatos, ka ar vien jaunāki piedalās un izrāda interesi tā vēsturi, lai iet līdz. Šai reizē komandām jāvelk ugunsdzēsības mašīna, stafetē jāparāda savas prasmes gan uguns iedegšanā, gan tās nodzēšanā, arī veiklība apģērbjot ekipējumu, darbojoties ar šļūtenēm, pārvarot šķēršļus, kādu varētu būt piedomotā vai degošā ēkā. Šai reizē Antra Siltāne bija veterāna komandas kapteine, bet Kabiles komandā darbojasies kādus 4 gadus pagājušā gadsimta 70. Gados. Tad mums bija ļoti nopietnas tās sacensības. Mums pat vasarās bija treniņu nometnes, mēs rīkojam. Mēs jau pārsvarā bijām visi vietējie Kabilē iedzīvotāji, ka mēs varējām satikties. Kabilē brīvprātīgie ugunsdzēsēji ir aktīvi jau no padomju gadiem. Viens no brīvprātīgajiem, kurš arī piedalās pažarnieku svētku rīkošanā, Zigmunds Blīns, atzīst, ka viņi ir labs atspaids profesionālajiem ugunsdzēsējiem, kur atrodas Kuldīgā, jo ierodas ātrāk notikumu vietā un veic tos glābšanas darbus, ko var ar savu aprīkojumu. Ugunsdzēsēja auto, kas 1970. Gadā kā pirmais Kuldīgas rajonā nonāca pie Kabiles brīvprātīgajiem, kalpo joprojām. Piemēram, mēs aizbraucam uz ugunsgrēkiem, ne? Kaut kur kūlku deg. Atbrauc Kuldīgi, viņi jau smējās, viņi teica, kas tev zīgi nekā, tu jau brauc tagad kungs uz lauku, virs un dzēst. Mēs jau paņemam šļūteni, man ne, piemēram, nodzēšam. A viņi sita tām pletnēm, nu viņi tad jaunās mašīnas lauku neiet virsū. Pažarnieku svētki Kabilē šogad izveidot par pagasta sporta svētkiem, kuros piedalījās dalībnieki arī no citiem pagastiem. Ieva Benefelda, Anna Bilbāna, Matīs Lējas, Skrundas televīzija.